Otrais iemesls tavā prātā ir ļoti daudz negatīvu pārliecību. Paņem tīru papīra A4 lapu, sadali lapu divās vertikālās daļās, divos stabos. No labās puses uzraksti visus iemeslus, kāpēc tava vēlme nevar piepildīties. Jā, tieši tā, uzraksti to labajā pusē. Negatīvās pārliecības. Piemērs. 1. Man trūks naudas. 2. Mani vecāki to nesapratīs. 3. Es nevarēšu veikt šādu lidojumu patstāvīgi. 4. Mans niknais priekšnieks neiedos atvaļinājumu. Rakstam pozitīvās pārliecības kreisajā pusē. 1. Man ir pietiekami daudz naudas. 2. Mani vecāki vienmēr mani atbalsta. 3. Es visu varu. 4. Mans priekšnieks viegli dot man atvaļinājumu. Tagad pārlasi jaunās pozitīvās pārliecības, atkārto vairākas reizes, pamēģini tajās noticēt, pārliecini sevi, ka tas tā ir. Izdomā vairākus argumentus par labu jaunajām pozitīvajām pārliecībām. Pateicoties šim vingrinājumam, tu tagad zini, kādas tieši negatīvās pārliecības tev traucē, kā tavs prāts tevi bremzē. Un tiklīdz tu sajūti sevi negatīvo pārliecību, uzreiz to maini uz jaunu pozitīvu, izrunājot skaļi to vairākas reizes. 3. iemesls. Tu nemaz netici, ka vēlmes piepildās ar domu spēku. Ja tu vizualizē, ja tu par savu vēlmi domā, kā par spēli, ar domu būtu forši, ja man būtu tas un tas, ja tu esi vienmēr pozitīvā noskaņojumā, ja tavi vārdi atbilst tavām darbībām, tev jau tagad viss ir iedots, lai tava vēlme īstenotos pašā labvēlīgākā veidā. Tev un apkārtējiem cilvēkiem, pielietojot praktikas, tava ticība aug. 4. iemesls. Tu uzskati, ka tev vai pasaulē nav pietiekami daudz naudas, lai piepildītu tavu vēlmi. Visticamāk, tu uzskati, ka tik daudz naudas tev nekad nebūs, ka tavā pilsētā tik daudz nemaksā un nauda vienkārši nenāk no nekurienes. Visums ir bagātīgs, pārpilns. Tas ir rakstīts visās grāmatās, kas veltītas vēlmju piepildīšanai. Nekad nevajag uztraukties par resursiem priekš savas vēlmes realizēšanas. Ja tikai tu ticēsi uz visiem 100%, kad tu saņemsi vēlamo, šī nauda nokritīs uz tevi. Pat no debesīm, patiesība, tici tajā, un tas ir saistīts ne tikai ar naudu. Visticamāk, tu domā, ka tev nav pietiekami zināšanu, lai iekārtotos vēlamā darbā, vai arī nav pietiekami laika priekš iemīļotās nodarbošanās, par kuru tu sapņo, vai arī, ka neesi pietiekami skaista, un tev ir grūti atrast otro pusi. Tā viss nav tā, kā tu domā. Kad tu vēlies ar visu savu sirdi un tici, visums priekš tevis atradīs resursus. Viss ir iespējams, galvenais patiesi to vēlēties. Uzzināt vairāk par to visu vari kursā Laimīgas attiecības pateicoties domu spēku praktikām. Visa informācija ir pieejama mājaslapā www.ligadunovska.com. Tur tu atradīsi visu informāciju un tiekamies jau kursā, izvēlies sev piemērotāko tarifa plānu un tiksimies jau pirmajā nodarbībā, jo, pateicoties manam atbalstam, tu sasniegsi savus rezultātus izvirzītos. Un tici man, sakārtojot attiecības, tu arī spēsi sakārtot arī pārējās savas dzīves svarīgākās jomas. Tāpēc tiekamies kursā, un tev viss izdosies. Tāpēc, ka tu esi radīta priekš tā, lai būtu vienmēr laimīga un dzīvotu savu labāko versiju šeit un tagad. Un neatliec neko uz vēlāk. Tavs brīdis ir šeit.